regulāri florbola treniņu apmeklējumi var izraisīt atkarību no sporta. Esiet sveicināti, cienījamie florbola līdzjutēji! Šodien šeit no Kocēnu sportunam Sportcentrs TV ēterā varēsim vērot Latvijas florbola virslīgas, jeb kā tagad to saucam LV florbola virslīgas, astodaļa fināla pirmo spēles sērijā starp Rubenes un Kuršu vienībām. Spēle komentēšais Emīls Ozerinskis, pie kameras būs Andris Akmentiņš, un es domāju, ka mūs šodien sagaida tiešām interesanta spēle. Tātad sāksim ar to, kādu komandu sastāv dosies laukumā šajā te spēlē. Tātad šobrīd redzam, tiek izsaukt Kuršu vienība. Komandas vārds sargās Edgars Rīmērts, uzbrukumā Ivo Popovs, Edgars Freimanis, Mārtiņš Veiš ar 28. Numuru. Aizsardzībā tātad Gins Siliņš un Rāvs Kukuks. Sākums sastāvs komandai Rubene. Tad, kā redzams, šodien nomainījies vārdsargs Rubenes komandai. Spēles starta piesniekā bija ierakstīts, kad vārds sargās komandas pamatvārds ar Cāris Aldiņš, tomēr, kā redzams, notikušas pēdējā brīža izmaiņas. Vārds Rubenes vienībai sargās numurs 44, Āris Ulmanis. Tātad Āris Ulmanis vārtos Rubenei. Sastāvā centra uzbrucējs Ārtis Stepāns. Ar 13. Numuru pamālu Ingus Mārtinsons, 3. Numurs Ritvars Bedziņš aizsardzībā, numurs 14. Jānis Bagāts un 88. Kaspars Antons. Šodien komandas sastāvā Rubenei nav tas spēlējošā trenera Ivara Jēkabsona. Viņš šodien vadīs komandu uz soliņa un laukumā pats nedosies. Tagad skatīsimies, ko tas nozīmēs Rubenes komandai. Nu, spēle sāksies. Ieradies arī ievērojams pulciņš līdzitēji Kuršu komandai. Tad arī no Liepājas līdzitēji ieradušies, kas sastādīs konkurents Rubenes līdzitējiem tribīnēs. Nu, tad LV Floorball virslīgas play-off spēles ir sākšā. Šī te ir pirmā astotdaļa fināla sērijas spēle starp Rubenu un Kuršiem. Vakardien tika aizvadīta pirmā astotdaļa fināla sērijas spēle LV Floorball virslīgā. Pirmie vārti, ļoti ātri vārti Kuršu vienībai. Numurs, ja nekļūdos, 89. Numurs. Tas ir Richards Davids atklāja spēles rezultātu. Nu, jāsaka, nedaudz kuriozu vārti. Rubens vārtsargs īsti nebija gatavs šai situācijai. Nu, bumbiņu viegli ieldoja vārtos, panākot rezultātu 1-0, Kuršu labā jau spēles 35. sekundē. Nu jā, tad sāku stāstīt par LV Floorball virslīgas play-offiem. Vakardien, tad piekdien tika aizvadīta pirmā spēle sērijā starp Lielvārdi un Floorball klubu Rīga. Un jāsaka godīgi, ka negaidīti pārliecinošu uzvaru izcīnīja Lielvārde ar rezultātu 11-2. Bet nu šobrīd dzirdam Liepājas komandas līdzitēji uzgavilē Richardam Devītim, kurš atklāja šīs te spēles rezultātu. Nu jā, tad šajā te sērijā, kur mēs šobrīd skatāmies, spēlēs starp Rubeni un Liepājas Kuršiem, tie, kas komandas, kuras regulārajā sezonā ieņēma 3. un 6. vietu. Līdz ar to, nu, teorētiski par favorītiem vajadzētu uzskatīt Rubenes vienību, kas pēdējos
pēdējo mēnesi diezgan pārliecinoši aizvadījuši Elvis Floorball virslīgas regulārās sezonas turnīrā. Bet interesanti ir tas, ka savstarpējās spēlēs tomēr uzvarējis abās divās ir Liepājas komanda. Tad kurš sezonas iesākumā šeit pat Kocēna sporta namā, kurš ar rezultātu 6-5 uzvarēja Rubeniešus pēcspēles metienu sērijā. Tad šī spēle notika 23. novembrī. Kuršiem bija pat, ja pareizi atceros, divu vārdu pārsvars pēdējā periodā. Bet Rubenē izdevās izvilkt nešķirt, tomēr pēcspēles metienos sekmīgāk bija kurš spēlētāji. Bet 1. februārī, kas pavisam nesen, tikai pirms 20 dienām, abas divas komandas tikās Liepājas olimpiskajā centrā. Rubene tajā brīdī bija ļoti karsta, viņiem bija izdevies izcīnīt uzvaras gan pret Lekrīnu, gan pret Lielvārdu. Nu, tajā spēlē ar rezultātu 10-7 uzvaru guva Liepājnieki. Līdz ar to varam teikt, ka nemaz tik pārliecinoši favorīti Rubene šajā sērijā nav. Tikmēr, kamēr par to runāju, Rubenei bija iespēja labam uzbrukumam, bumbiņu vārtos nelidoja. Nu, skaļš atbalsts abu divu komandu līdztei izpildījumā. Šeit Kocēno sanākušie vietējie skatītāji sauc Rubeni. Liepājniekiem ir līdz bungu šķīvis, ar kur arī viņi tais gan skaļu troksni. Un ar šiem ātriem vārtiem, ko spēles 35. sekundē guva Ričards Devīts, kurš ir izvirzījušies vadībā, līdz ar to. Nu, Rubene nevar baigi sēdēt aizsardzībā. Nu, gaidām gan instants spēle Krūms. Izdarīja metienu, tas bumiņu atstāja laukumu, līdz ar to, ka abas komandas nomainās. Nu, kuršiem paliek bumiņi. Rubene šobrīd aiz saviem vārtiem. Stepāns pie bumiņas. Meklēja, kam atdot piespēli. Saspēlējās Rubeniešu savā zonā. Un bumiņu no mīrkša atstāja laukumu, līdz ar to, kuršiem iespēja doties uzbrukumā. Popovs tur bija labā situācijā, bet bumiņu pazaudēja. Nu, kā jau floorbolā, bumiņu īpašnieku var mainīt ļoti ātri. Vienā brīdī bumiņu var atrasties aiz vienas komandas vārtiem, otrā brīdī jau komandai bīstams uzbrukums un iespējams vārdu gums. Bet pirmais noraidījums šajā spēlē. Mazākumā nāksies spēlēt Kocēnu Rubenes vienībai. Pārkāpumu izpelnījies Rubenes komandas līderis Ātis Stepāns. Stepāns ir Rubenes komandas rezultatīvākais spēlētājs šajā sezonā. Regulārajā sezonā viņa kontā 25 vārti un 34 rezultatīvas piespēles, kopā savācot 59 rezultatīvitātes punkts. Nu, šobrīd viņam nāksies kādu brīdi atrasties uz noraidīto soliņa. Bērziņš. Bērziņam izdodas notrēt bumbiņu, spēlējot pret trijiem kuršu spēlētājiem. Rubene mazākumā kontrolē bumbiņu. Rītvars Bērziņš laužas uz priekšu mazākumā. Tomēr Gints Siliņš viņu atbruņo. Nu, Rubene. Jāsaka, ka nedaudz nepamanīja to, ka ir apsējies noraidījums. Ne tikai Stepāns ir devies uz noraidīto soliņu, kurš sastāvā 28. numurs Mārtiņš Vējš arī ir noraidīts. Līdz ar to abas divas komandas spēlē vienādos sastāvos.
Minūte 10 sekundes jāspēlē nepilno sastāvu savām divām komandām. Piespēle uz Krūmu un Bumbiņu. Noraujās viņam no metiena. Ļoti laba iespēja. Krūvam bija pārspēt Rubens Vārtsargu, bet neliels barāķis un rezultāts paliek nemainīgs. 1-0 Liepājas kuršu labā. Mirkš lauku malā meklē, kam piespēlēt. Šobrīd Rubeni kontrolē Bumiņa aiz vārtiem. Mirkš! Labs meitietis Mirkš izpildījumā, bet vārtos ir kuršu vārtu vīrs Edgars Rimerts. Viņš izglāba savu komandu, neļaujot zaudēt vārts. 25 sekundes. Abām komandām jāspēlē 4 vīru sastāvā. Siliņš. Siliņš lauzās uzbrukumā. Un tur noteikuma pārkāpums Rubnē līdz ar to, kurš var izspēlēt situāciju. Siliņš dodas uz priekšu, viņu apbruņo Matisons. Oh, kāda iespēja Rubnē! Bumiņu trāpa pa vārdu stāvu. Ingars Matisons. Trāpa vārdu stāvu. Šobrīd abas komandas spēlē pilnā sastāvā. Atis Stepāns dodas uz priekšu. Labi iespēja un vārtu gulums! Atim Stepānam! Izlaiž Stepāns no noraidīto soliņa. Izlauž caur trīs pretspēlētājiem. Apspēlē Vārtsargu un vārtu gulums. Rezultāts kļūst 1-1. Rubene pēc spēlētām 5 minūtēm un 19 sekundēm izlīdzina spēles rezultātu. Jā, jūtama play-off atmosfēra. Sabraukuši ap divu komandu līdztei. Nu, un oficiāli var teikt. Florbolā pavasara trakums ir sācies. Jo ārā ir gan pavasarīgs laiks. Līdztei uzgavulēja Stepānam par vārdu gūmu. Tad play-off spēles ir sākšās. Šajā sezonā, gan jāsaka, ir nedaudz savādāka play-off izspēles sistēma, kāds ir bijis iepriekšējos gados. Visas sērijas tiks izspēlētas līdz kādas komandas 4 uzvarām. Tātad tiks noskaidrot labākā komanda 7 spēļu sērijās. Bet pati fināla spēle, jā, es saku pareizi fināla spēle, nevis fināla sērija, norisināsies līdz vienai uzvarai. LV Floorball līgas fināls norisināsies 11. aprīlī Zemgales Olimpiskajā centrā, kur tiksies divas labākās komandas, kurām būs izdevies tikt pār ceturdaļfinālu pusfināla sērijām, kurās jāuzvar 4 spēlēs. Nu un finālā visi izšķirsies vienā spēlē. Iepriekšējās sezonās, kā Florbola līdztei atcerās, arī finālsērijas tika izspēlētas līdz 4 uzvarām. Iepriekš šīs spēles tika izspēlētas Vidzemes Olimpiskajā centrā. Pēdējos divos gados Cēsvalds Lekrings izcīnīja divus čempionu titulus, pārspējot Lielvārdi. Nu, šobrīd uzbrukumu veido kuršu vienība. Pretuzbrukums Rubenei. Rītvars Bērziņš stūrī. Nu, meitienas nedaudz pāri vārtiem. Nu, izskatās, ka tur Bumiņu laukumu atstāja no kāda no kuršu spēlētājiem. Līdz ar to Rubens saglabā uzbrukumu iespējas.
cīņa pie, pie borta. Tur bumiņi tiek atdot. Atdot kuršiem, bet nu, nedaudz asumi. Rubens Svaltais Reins mirka šejot garām kuršu līderim. Gintam Siliņam. Nu, tur nedaudz ar Elkoni izskatījās, ka iebakstīja līdz ar to. Nu, play-off ir play-offi. Neviens centimetrs šajā spēlēs netiek atdots. Mārtiņam Vējam bīstams metiens, nedaudz garām vārtiem. Gint Siliņš pazaudē bumiņu. Un tiek nosvilpts noteikuma pārkāpums. Numurs 20. Mirkš atstās savu komandu mazākumā. Un līdz ar to pirmā vairākuma izspēle šajā te spēlē. Pirms tam bija apsējais noraidījums. Un šobrīd kuršiem vairākuma iespēja paskatīsimies, vai viņiem izdosies šo te iespēju realizēt. Bergmans saspēlējās ar Krūmu. Bergmans piespēlē teikt uz priekšu, saspēlējās gar maliņu. Un vārtu guvums! Bumbiņi ir vārtos. Kurš no spēlētājiem tas bija, kurš ieraidīja šobrīd? Skatāmies atkārtojumā. Krūms izpild tālu metienu. Nu, laikam jau, ka Miķeļa Krūma metiens lido vārtos līdz ar to. Ātri izspēlēt vairākumu kombināciju, saspēlīt. Un Miķels Krums atgriež vadību kuršu vienībai. Nu, tomēr Kaspars Klamers ir pielabojis šo te Miķeļa Krūma metienu, līdz ar to Kaspars Klamērs ir tas, kurš gūst otros vārds kuršu vienībai. Labu metienu vai arī piespēli izpildīja Miķels Krūms uz vārtu priekšu, kur labi pacīnījās viens no kuršu līderiem Klamērs. Līdz ar to 2-1 valdībā. Kurš, kur apliecina, kad viņi šo te ceturdaļu fināla sēriju netaisās aizvadīt pastarīšu lomā divas reizes šajā sezonā. Kurši jau ir apspēlējuši Rubens vienību. Abas divas vienīgās. Tā kā komandas vieslīgā tieks divas reizes, tā kā abas divas reizes uzvarējuši kurši. Nu, skatīsimies. It kā pēc turnīra tabulas, jā, Rubenei ir jābūt favorītiem, bet nu, diez vai, ka šī te sērija noslēgsies četrās spēlēs. Rubens šobrīd veido uzbrukumu, Karasevs. Šo te spēlētāju ļoti labi laukumā var pamanīt. Viņam ir kupla bārda. Karasevs dodas uz priekšu. Nu, kurš šobrīd? Īsti nepārcer bumiņu. Un vēl joprojām uzbrukuma iespēja Rubens floorballistiem. Nu, un acīm redzot pārkāpums kuršiem. Uz noraidīto soliņu devies numurs 89. Tas ir pirmo vārta autors Ričards Devīts. Ričards Devīts devies uz noraidīto soliņu. Nu, skatīsimies, vai Rubens floorballistiem izdosies atbildēt, kurš vairākumu izspēlēja ar vārdu gumu savā vairākumā.
Nu šobrīd nedaudz haotiski Rūbeni kontrolē bumbu. Piespēles priekš. Mirps izpild labu metienu, tomēr garām vārtiem. Un nu jau pretuzbrukumā kurša vienība. Bīstam metienu. Izpildīja 48. Numurs Oskars Bergmans. Spēles pirmais periods. Gandrīz pusē. Rezultāts 2-1 vadībā kurša vienība. Rubens saspēlējās. Bumbiņ pie Stepāna. Piespēle Mārtinsonam apkārt Stepānam. Nu, nā, Ritvars Bērziņš ieraidīja bumbiņu. Laukums stūrī, tur šobrīd cieņa aiz vārtiem. Un bumbiņi pāriet Liepājas kurš īpašumā. Pirmo mazāku minūtu Liepājnieki ir izturējuši. Ritvars Bērziņš piespēlē tālāk uz priekšu. Atkal bumbiņi pie Bērziņa. Antons, Stepāns, nu un neprecīzi Stepāna piespēle un Gins Siliņš. Nu jau mazākumā tos uzbrukumā ielika pietur bumbiņu, dedzina sekundes, 30 sekundes vairākumā atlikušas Rubens vienībai. Stepāns meklē, ka man dod piespēle, atrod Bērziņu, Bērziņš izpild metienu un Edgars Rimenko. Stepāns dodas uz priekšu. Izdarīja tur reit kā piespēle. Mirkš dodot piespēle Stepānam, un Stepāna metiens gaužām neprecīs. Un tur laukums turī. Bumiņa atstāja laukumu no Stepāna. Līdz ar to Liepājas kurš ir sekmīgi nospēlējuši 2 minūtes mazākumā. Neļaujot rezultātam izmainīties. Tātad 2-1 vēl aizprojām vadībā. Liepājas kurši. Pretuzbrukumā dodas Liepājnieki. Cīņais Rubens vārtiem. Kurš šobrīd izspēlē bumbiņu no stūra. Popovs pazaudē bumbiņu. Karāsevim izdevās atbruņojot Popovu, līdz ar to šobrīd nu jau iespēja doties uzbrukumā Rubens vienībai. Bumbiņu. Nu, acīm redzot, kuršu vārtsargs Edgars Rimarenko. Tad saņēma acīm redzot sitienu ar nuipa pa ķiveri. Un, protams, tiesnesis apturēja spēli. Nu, un šobrīd kurši kontrolē bumbiņu. Miķels Krums piespēlē uz priekšu devītim. Viņš ir vairāk rubiniešu ielaukumā pazaudē bumbiņu. Nu, tas šobrīd tāda neliela mīcīšanās. Rūbeni šobrīd ilgi pietur bumbiņu, bet īsti uz priekšu neatrod piespēles ceļu. Pazaudē bumbiņu Rūbeni. Šobrīd Rūbeni jau savā aizsardzības zonā. Miķels Krums.
Jansons dodas uz priekšu. Un tur Malnieks veiksmīgi nospēlē aizsardzībā ar nūju bloķē piespēli uz vārtsargu laukumu. Nu, un šobrīd... Nu, šobrīd neliels hipodroms sācies. Abas komandas skrien no viena laukuma galu uz otru, bieži pazaudē bumbiņu. Un tagad Rubinai iespēja uzbrukumā, mētiets pa vārtiem. Vietā Liepājnieku vārtsargs. Berziņš piespēl uz Matsonu, Matsons netrā pa bumbiņu. Vēl 6 minūtes palikuši šajā pirmajā periodā. Piespēl uz priekšu Stepānam. Stepāns mēģināja viltīgi. Viltīgi Stepāns mēģināja bumbiņu raidīt vārtos. Mēģinot trāpīt pa vārtsarga augumu. No nulas lēņa, tā lai bumbiņu no vārtsarga pēc rikšē ieldot vārtos, bet Edgars Rimarenko tad vairākas reizes šajā spēlē veiksmīgi nospēlējis, ļaujot Liepājas kurš vienībai šobrīd atrasties vadībā. Malnieks piespēlē uz priekšu. No Liepājai šobrīd izdevās novērst priesu pie saviem vārtiem. Un Gints Ciliņš nu jau dodas uzbrukumā. Pazaudē bumiņu. Mirkš izdara metienu, tas trāpa pa komandas biedru. Nu jau vējš. Jā, ātri šobrīd bumbiņi pāriet no vienas komandas otrai. Notiek spēlētāju maiņas. Karasevs piespēlēja uz priekšu ceturtajam numuram Keišam. Bet bumbiņi tiek pazaudēti un nu jau pretuzbrukumā Liepājas vienība. Jansons pazaudē bumbiņu. Keiš piespēlē partnerim. Antons. Veiksmīgi apat pretinieku, bet piespēlē patraucē Liepājnieki. Un būs noraidījums. Vēlreiz mazākumā nonāks Liepāja. 48. Numurs Liepājas kuršiem Oskars Bergmanis. Nonāk uz noraidīto spēlētāju soliņa, kur viņam iespējams būs jāpavada 2 minūtes, jo šo laiku vairākumā izmantos Rubens vienība. Stepāns šobrīd cīnās par bumbiņai uz kuršu vārtiem. Matisons atbruņo pretinieku. Antons piespēlē Stepānam. Stepāns meklē piespēli, tur atrod Matisonu. Nu, tur veiksmīgi Liepājas vārtsargs. Nu, ceturtdaļa no vairākuma, kur Rubens vienībā jāizvadīta. Minūte 30 palikusi, ko spēlēt vairākumā. Bet šobrīd viņi rubinieši atrodas savā aizsardzības zonā. Bumiņu kuršiem. Nu šobrīd Antons pie tās. Nu jau Ritvars Bērziņš dodas uz priekšu. Meklē piespēli, ne tomēr pats dodas. Nu tur neīpaši precīzi uz Stepānu. Abas komandas cīnās par bumiņu. Un Matisons kārt jau reiz šajā spēlē bija nonācis labā metiena iespējā. Nepārāk precīzi Mreidsmirš. Nu, es domāju, ka vajadzēja mest viņam pašam šajā situācijā. Vārtsargs jau atradās uz zemes. Tomēr mēģināja jādot Stepānam, kuram bumiņu
īsti uzmest neizdevās. 45 sekundes vairākumā rubiniešiem. Antons izpildīja labu metienu vietā. Kurš vārtsargs Rimarenko? Pusminūte. Skartniskajā vairākumā palikus Rubenei. Mirkš ar Stepānu, abi divi labā uzbrukuma iespēja. Un Ingars Matisons kārtīgo reizi šajā spēlē. Nu, es domāju, vismaz kā ceturto reizi šajā spēlē nonāk ļoti labā uzbrukuma iespējā. Ļoti labi metienu varēja izpildīt. Bet kārtīgo reizi bumbiņu vēl to vārtu. Taisnu stūrī. 15 sekundes vairākumā Rubenei. Rītvars Bērziņš izdar metienu garām vārtiem. Antons. Kaspars Antons pazaudē bumbiņu. Nē, tā tomēr paliek. Rubenei piespēl uz vārtu priekš. Paskatāmies, kas notika šajā situācijā. Nu tātad vārtsarga laukumā atradās Liepājnieku uzbrucējs Mārtiņš Vējš, mēģinot pasargāt savu vienību no vārdu zaudējuma. Līdz ar to tiks izpildīts soda metiens. To izdarīs viens no jaunajiem Rubens spēlētājiem. Latvijas U19 izlases kandidāts, numurs 99. Matīs Smalnieks. Matīs Smalnieks pret Edgaru Rimarenko. Un tiesneši apspriežās par to šo te situāciju. Nu, interesanta situācija. Tiesneši pakonsultējās viens ar otru. Un tomēr tiek nolēmts, ka pārkāpums iepriekšējā situācijā, ko mēs redzējām atkārtījumā, ka tur pārkāpums tomēr nav un bijis. Mārtiņš Vējš līdz ar to atstāja noraidīto soliņu. Soda metiens Malniekam nebūs jāizpilda. Nu, tāda nedaudz nokaitēta atmosfēra. Nu, bieži nenāks redzēt situācijas, ka tiesneši maina savu lēmumu. Nu, reizēm pat, ja tiesneši sākumā pieņem kļūdīgu lēmumu, nu, viņi tādēļ, lai nezaudētu autoritāti pie šī te lēmuma, tomēr bieži vien paliek. Nu, šoreiz, kā redzējām, viens tiesnesis lēma. Un vārdu guvums! Kaspars Antons! Tieši vārdu devītniekā. Izpildot standarta situāciju. Ļoti precīzs metiens. Rubens aizsargam. Labi. Labi izspēlēt standarta situāciju. Nu, lūk, un rezultāts kļuvis neizšķirts 2-2. Nu, pirms brīža spriedām par to, vai pārkāpums bija, nebija, vai tur ir jābūt noraidījumam vai soda metienam. Nu, un rezultāts tātad kļuvis 2-2, 2 minūtes līdz pirmā perioda noslēgumam. Play-off. Sērijas pirmās spēles, cienīgs mača sākums. Un tiešām var just, kad pavasara trākums ir sācies. Nu, un Rubens šobrīd dodas uzbrukumā. Mirkš.
Bet... Nu, tur, tur bija spēku paņēmiens, kas nu, savā ziņā līdzīgs kaut kam no hokeja redzētā. Nu, un šobrīd Rubenei iespēja izspēlēt bumbiņu no laukuma stūra. Karāsevs. Nu, tur Keišam neizdevās uztvert bumbiņu, līdz ar to tā pārgāja Liepājas īpašumā. Miķels Krums. Nu, šobrīd tur uzbrukuma iespējā bija devītas. Nu, ātrāt šo mainās situācija, ka bumbiņa vairāk kārt maina īpašnieks, bet sāksies pirmā perioda pēdējā minūte. Mazākā minūte jāspēlē šajā te periodā. Dabām komandām. Laukumā šobrīd devušies to labākie spēki. Nu, šeit tiek ievērots godīgs spēles princips. 45 sekundes atlikuši līdz perioda noslēgumam. Liepājnieki cīnās par bumbiņu, Popovam neizdodas to atņemt. Vēlreiz skan tiesneša svilpe. Acīm redzot, bumbiņu paliks kocēnu. Rubens rīcībā. Tāls metiens. Labvārtis dēļ un vārtu guvums! Beidzot pēc vairākām neveiksmēm. Spēles pirmajā periodā Ingaram Martinsonam izdodas atrast bumbiņu. Pēc, ja nemaldos ar Stepānu metienu, vārtsargs vēl nebija paspējis pārgrupēties. Un Ingars Martinsons pirmo reizi spēlē izvirz vadībā Rubens komandu. Sekundes palkuši līdz pirmā perioda noslēgumam. Pirmo reizi spēlē vadībā Rubene. Kurš vēl mēģina izveidot uzbrukumu. Krūma metiens iestrēks Rubens spēlētājā. Nu un jāsaka, ka ļoti aizraujošā pirmā trešdaļa ir noslēgusies. Sākumā vadībā izvirzījās Kurš. Divu reizi viņi izvirzījās vadībā. Abas divas reizes Rubenē izdevās atspēlēties. Nu un pirmā perioda pēdējā minūtē beidzot vadībā izdevās izvirzīties Rubens vienībai. Nu, un līdz ar to pirmais periods ir noslēdzies. Šeit puslaika pārtraukumā, perioda pārtraukumā varēsim paskatīties labākos momentus vakardienas spēlē starp Lielvārdi un floorball klubu Rīga, kur Lielvārdi uzvarēja rezultātu 11-2. Tiekamies pēc šiem te momentiem. Regulāri floorbola treniņu apmeklējumi var izraisīt atkarību no sporta. Manas stundas ir saistītas ar reālo dzīvi.
Kopā ar skolāniem mēs pētam Latvijas notikumus, izmantojam jaunās tehnoloģijas un tiekamies ar pieredzējušiem uzņēmējiem. Mani sauc Miks Dzenis. Esmu iespējamās misijas skolotājs, jo zinu, ka mācīšanās ir dabisks process. Bērniem tas patīk, galvenais ir to nepazaudēt. Skolotājs maina bērna dzīvi. Uzzini vairāk par iespējamās misijas izglītības darbu un atbalsti, ziedojot savus Svedbank gudros punktus. Tā, man ir eiro 10 un par to es gribu top cheeseburgeri. Ok. Bet kamēr sēdu, gribu Wi-Fi par brīvu. Ok. Un lai skan forša mūzika, visi smaida un tā visu dienu. Cheeseburgers no Eiro 7, tikai eiro 10 un viss iekļauts. Esiet sveicināti cienījamie floorball līdzutēji, šobrīd atrodamies Rīgā, Olimpiskajā sporta centrā, kur vērosim LV Floorball Leagues. Pirmo ceturtdaļu fināla spēle starp floorball klubu Rīga un floorball klubu Lielvārdu. Puķītis, kurš pēdējās divos gados bija tieši Lielvārdas komandas, viens no pamata vārtsargiem. Tieši kopā ar Armandu Puķītu vārtos lielvārdieši izcīnīja pirmās zelta medaļas Latvijas čempionātā. Vārtu gūs lielvārdiešiem, Toms Akmeņlaugs atklāja rezultātu, liek uzgolēt. Lielvārds līdzjūtējiem, ka šeit ir gana kuplā pulkā un beidzot rezultāts ir atklāts. Jā, vārds gūt Toms Akmeņlaugs, kurš ir viens no lielvārdiešu līderiem, kur izcilu piespēlu iedeva vārtu priekšā. Tā gan, bet tomēr arī floorballs attīstās, nešaubos jau, ka pēc pāris gadiem floorballs tiem pašiem būs izauguši gana kompetenti un veiksmīgi tiesneši, kuri varēs darīt to pilnībā, bet tikmēr Artis Samins izdara to, ko viņš neizdara iepriekšējos dažos mēģinājumos. Gūst vārtus, izmantojot savu lielisko metienu, nu, beidzot rezultāts ir dubultots 2-0 uz tablo. Teikšu tev, Karl, visai likumsakarīgs gols, manuprāt, jo pēdējās minūtēs lielvārdieši atkal bija iespieduši rīdzinieku savā laukuma pusē. Tā, lai gan šī sērija rit līdz četrām uzvarām, manuprāt, ļoti svarīgi būs, kur komanda izcīnīs uzvaru šīsdienas mačā. Ja to izdarīs lielvārdieši, tad viņiem būs, tā teikt, liels priekšrocības, jo viņi būs izcīnījuši panākumu izbraukumā. Un tikai pirmie vārti arī Rīgai. Toms Bītmans komandas rezultatīvākais spēlētājs gūst jau šo sezonu savus 33. Vārtus. Pirmie vārti izlaišanas spēlēs. Aplēsiet viņš savu status komandā, savus līderu dotības un ļoti svarīgā brīdī atklāja rezultāti arī mājiniekiem. Tiks noteikts vienā spēlē, tikmēr Salcevičs glāb savu komandu. Centās izpildīt ātru un tālu piespēlu, tomēr atkal pie bumbu bija rīdznieki. Tieši tā piekartīšu par to, ka play-offs ir pavisam cits turnīrs. Atkal, tā teikt, visas komandas sāk no nulas, ir iespējas pacīnīties arī par čempionu titulu noteikti. Gan lielvārdiešiem, gan rīdziniekiem. Un vārti! Nostrādā saikne, Bītmani uz dāle un rezultāts kļūst 2-2 tieši tas, kas mums kā skatītājiem ir vajadzīgs. Atgriezta mačā intriga, rezultāts ir izlīdzināts. Nu, ļoti veiksmīgi Toms Bītmans atrada Alvi Dāli. Dāle metra, Salcevičam bumbiņa atsitās starp kājām un lēnām ieriboja vārtos. Nu, Jānis Salcevičs šajā gadījumā nenofiksēja bumbiņu. Un tas arī vērojams laukumā, kas sako šie tādi mazie pārkāpumi. Aktīva cīņa, bet joprojām tas notiek Rīgas laukuma pusē, kā jau minējām šī tendence, kad aktīvāk uzlūk lielvārdieši un izdodās kopīgiem spēkiem raidīt bumbiņu vārtos. Otrie vārti šajā cīņā Tomam Akmeņlaukam. Tiešām tur tāda cīņa un bakstīšanās vārtu priekšā, bet beigās Akmeņlaukam tomēr izdodas pēdējam raidīt bumbiņu vārtos. Toms Akmeņlauks ir spēlējušais treners lielāko sezonas daļu lielvārdiešiem. 3-2, atkal vadībā lielvārdieši, cīņa turpinās un lielvārdi, redzam arī pēc vārtu gūmu, necenšās atdot iniciatīvu. Un ātri vien atkal panāk divu vārdu pārsvaru, Mikus Valpēdnes ilgi nedomājot pēc pagrieziena izpildu metienu un Edgars Jemeļānos metienu brīdi neredz, rezultāts jau 4-2. Šķiet, ka vārds gūt 13. Numurs, Mikus Valpēdnes, un viņš jau panāk komfortablo 4-2 lielvārds labā. Rīgā aizsargājās jau pieminētā Ķekavs maiņa, Kleģers, Liep un Dārti! Un izdodās Tomam Akmeņlaukam noformēt sev hetriku šajā cīņā. Visu sezonu spēlējošais treneris, tagad, kā jau teica, brīvu galvu, jo treneru funkciju pildi Iļena Zārevs, gūs savus trešos vārtus šajā cīņā un kopumā palīdzot savai komandai nonākt jau pavisam komfortablā pārsvarā 5-2 uz tablo. Šo
uzbrukuma iespēja, taču īsti viņiem noslēguma fāze nepadevās un rezultāts paliek nemainīgs. Akmeņlovs centās atrast savu metienu iespēju vārtu priekšā, bet to viņš arī izdarīja veiksmīgi, tomēr ļoti labi bija pozīcija izvēlējies atgasiem Maļānos, neļaujot viņu izpildīt brīvu metienu. Nu šeit, kas pa viņiem Rīgas vārtu priekšā noslēdzās ar vēl vienu vārtu gūmu Lielvātas komandai, rezultāts jau 6-2. Tiešām šis tāds darba gols, tā teikt, ar tādu cīņu, ar gaļu, lielvārdieši jau panāk jau nepieklājīgo 6-2. Es spēju atrast īstos vārdus, lai motivētu savu komandu cīņai aizsardzībā līdz pat galam, neskatoties uz to, ka arī ir ar 4 vārtu pārsvaru. Tieši tā. Vārti! Vēl viens vārtu gūms lielvārdiešiem, nu šiet Rīga ir sagrauta. To es pat nevu nosaukt par augstu dušu. Kristaps Puķīts, Latvijas U19 kandidāts, gūst arī savus pirmos vārtus šajās play-off cīņās un 7-2 jau uz tablo. Pieļauj, kad jau svētdienas puņciemā, ja tomēr vārta drošība tiks uzticēta kādam citam no komandas vārtsargiem. Es pateiktu minējumu, ka tas būs Armas Puķīts. Ļoti iespējams, Kārl. Tas tā arī būs. Vārti! Nu, trūks vārdu, ko šobrīd dara lielvārdi. Viņi sagrāb pirmkārt jau mūsu cerības uz spraigāko dueli visās izslēgšanas spēlēs, tarp 4 pāriem. Nu, šobrīd noteikti tas, ko līdzjūtēji šeit Rīgas Olimpiskajā sporta centrā gaidīja vismazāk. Protams, lielvārdieši fani ir gan apmierināti ar savas komandas sniegumu, tāpat arī skatītāji pie TV ekrāniem. Bumbiņa Rīgai. Neizdodās viņiem izpildīt metienu, un jākals priekš trausās lielvārdi. Un Aivis Kusiņš nodemonstrēja lielu skindudolo meistarību, gūstot savai komandai jau 9. Vārtu šajā cīņā. Kopumā palienotā rezultāta pārsvaru līdz 7 vārtiem. Nu, nebaidos teikt, ka Rīga šo spēli jau ir zaudējusi. Zaudējusi gan rezultāta ziņā, gan arī emocionālajā, jo nu, neviena komanda nevar piecelties uz strauju, lai atspēlētu. Noteikti jāsakārto spēle aizsardzībā nākamajā mačā, lai spētu cīnīties par panākumu. Abas komandas rotācijā iesaistījušies vienmēr spēlētājs, bet tikmēr tik tiešām vārti. Kristaps Puķītis otro reizi šajā cīņā atzīmējās ar ļoti labu neturumu metienu pretnieku vārtsargam, šoreiz Ronis kapitulē. Rezultāts jau 10-2. Nu, es domāju, reti kurš prognozēja, kad lielvārdi šo cīņu varētu uzvarēt ar 8 vārdu pārsvaru. Savins saspēlēs akmeņu lauku. Briedis Belāsovs un Klēģers aizsargājās ar Rīgai. Ilgs laiks vēl nepieciešams, lai lielvārdi izmantot šo ļoti paraudzīgo situāciju, spēlējot 5-3 un gūst 11 vārtus. Līdz ar to liek kapitulēt kārtējo reizi šajā cīņā arī Roni. Trešais vārtu zaudējums ir jau otrajam vārtsargam. Edgars Jemeļānos tika nomainīts pie 8. ielaistiem vārtiem. Būs ļoti grūts, pavisam noteikti, īpaši Rīgas izpildījumā. Es ticu, ka Jānis Pešs spēs atrast gan īstos argumentus lielvārdiešu spēles apturēšanai, bet rezultāts spēlētāji apstājās, līdz ar to pēdējās sekundes uz tablo, līdz ar to arī šīs dienas cīņa ir noslēgusies. Tātad visai pārliecinoši un negaidīt uzvaru izbraukumā izcīna lielvārds vienība, kas ar 11-2 sagrauj Mājiniekus floorball klubu Rīga. Regulāri floorbola treniņu apmeklējumi var izraisīt atkarību no sporta. Esiet sveicināti atpakaļ. Atpakaļ LV floorbola virslīgas spēlē starp Rubenu un Kuršiem. Ceturtdaļ fināla sērijas pirmā spēle starp šīm te abām divām komandām pēc nospēlētām 20 minūtēm ar rezultātu 3-2 vadībā Mājinieki Kocēnu Rubeni. Spēles sākumā tad pirmie vārds izdevās gūt
Liepājniekiem. Ričards Devīts izvirzīja vadībā kuršus. Artis Stepāns. Artis Stepāns izlīdzināja rezultātu 1-1. Pēc tam vēlreiz vadību pārņēma kurši. Kaspars Klamers panāca 2-1 vadību kuršiem. Nu, tikmēr, kamēr par to stāstu. Šeit situācija pie Rubens vārtiem. Noraidījums Rubens spēlētājs ar 14. Numuru. Jānis Bagāts. Nu, līdz ar to Rubens nonāk mazākumā. Nu, iesāk stāstīt par pirmo periodu. Tātad Kaspars Klamers vēlreiz izlīdzināja vadībā kurš pēc tam. Kaspars Antons pēc standarta situācijas izspēles raidīja bumiņu vārdu devītniekā, panākot 2-2. Bet periodu pēdējā minūtē Ingars Matisons. Guva vārds, ļaujot Rubenei pirmo periodu noslēgt ar rezultātu 3-2 un vadību. Nu, tātad sācies spēles otrais periods. Aizvadīta pirmā minūte. Artis Stepāns ar bumiņu. Saspēlējās ar Antonu. Antons tālāk Matisonam. Artis Stepāns labā iespējā, bet pirmais pie bumiņas Liepājnieku vārtsargs Edgars Rimarenko. Nu, šobrīd kuršiem palikuši 40 sekundes vairākumā. Labi pie pretinieku vārtiem. Pacīns Rubens, 8. Numurs. Andris Jākapsons padedzināja sekundes. Līdz ar to kuršiem atkušs vairs tikai 20 sekundes vairākumā. Mētienu mēģināja izpildīt vējuši, to bloķē Rubinieši. Nu jau pretuzbrukums. Reins Birkš nonāca uzbrukums situācijā, bet vārtiņu raida tieši virsū vārtsargam Rimarenko. Malnieks vienas nedodas uzbruklēns. Spēcīgs sit pa vārtiem. Bumiņu lido tieši virsū vārtsargam. Kurš šobrīd kontrolē bumbiņu. Nospēlēts 3 minūtes pirmajā periodā. Nu, ļoti neapmierināts kuršu vārtsargs, treneris, kurš treneris pat iekāpja laukumā. Ļoti neapmierināts. Nu, tur tiesnesis dodas aprunāties ar Mārtiņu Krūmu, no kurš izrāda savu neapmierinātību par kādu no iepriekšējām epizodēm. Un ļoti nignis kurš treners.
Nu, bet spēle atsāksies. Rubēna kontrolē Bumiņu. Rītvars Bērziņš ar to dodas uz pats uz priekšu. Mētiem bloķēs Siliņš. Matisons tagad piespēlē Antonam. Stepāns. Nu, tur Rīkuša tā varēja. Bumiņa arī atrast ceļu vārtos. Bet Ruba, kurš jau pretuzbrukums? Gins Siliņš izdarīja pīstam metienu. Nu, šoreiz sekmīgi nospēlē. Āris Ulmans. Stepāns tur acīm redzot bija. Es iespējams vārds ar glaukumā bija iekāps. Nu šobrīd Edgars Rimarenko cenš sakārtot savu vārds ar ekipējumu. Nelielas problēmas ar ķiveri, bet nu izskatās, ka tas ir novērts. Un Edgars Rimarenko gatavs atkal glābt savu komandu. Labs metiens. Rubinē, bet kurš šobrīd jau devušies uzbrukumā? Mirkšu dodas uz priekšu. Nedaudz pazaudē Bumiņu, ar to pilnīgi pietiek, lai tā nonākt. Kurš īpašumā? Saspēlējās šobrīd Rubens savā aizsardzības zonā. Zelčs cīnās pret diviem kurš aizsargiem. Un Bumiņu laukuma attais no kurš. No Rubens līdz ar to kuršiem šobrīd iespēja beidot savu uzbrukumu. Nospēlēts 5,5 minūtes otrajā periodā. Šajā trešdaļā vēl spēles rezultāts nav mainījies. Karāsevs. Tur cīnās tagad Zēlis Zelčs. Nu, ir labi iespēja kaut ko izveidot. Rubens vienībai. Stepāns. Bumiņa aizspēlē no stūra. Nu, kuršiem jau šobrīd iespēja veidot savu uzbrukumu, bet Rūbinieši aktīvi spēlē aizsardzībā, neļaujot Liepājniekiem neko nopietni šobrīd izveidot. Bet labs mētiens! Nu, labi mētieni izdarīja Kaspars Klamērs. Klamērs aktīvi pācinās par Bumiņu, bet tomēr tā tā pie Rubiniešiem. Nu, te haos. Rubens vārds priekšā, tomēr veiksmīgi. Rītvars Bērziņš īsti Bumiņu ārā no vārds ar glaukumu, bet agresīva cīņa pie otriem vārtiem, kurš stūrīja. Atis Stepāns aktīvi cīnījās par Bumiņu, tomēr tiesnesis lemj, ka tā jānonāk.
kurš spēlētāju rīcībā. Rūbenē šobrīd labi iespēja. Tomēr Liepājnieki atbriņo pretinieks. Ošs dodas uz priekšu. Tur Tur Andrs Jākapsons. Pārkrīt pār portam, bet tagad ir atpakaļ laukumā. Tieši Jākapsons piespēlē uz Mirkšu. Mirkšu griezienā izdara metienu. Tomēr Bumbiņa atstāja laukumu. Atstāja laukumu neizlido vārtos. Un spēlētāju maiņas abās divās komandās. Karāsevs. Tur Bumiņš stūrī piespēlē Keišam. Un tomēr Bumiņa pāriet kurš īpašumā. Tobrīd viņiem iespēja veidot savu uzbrukumu. Siliņš pietur. Piespēl uz priekšu. Freimans tur cīnās ar Tur sakai tādas emocijas, abas divas komandas cenšās noteikt, kuram būs pārākums šajā periodā. Šobrīd ar 3-2 vadībā Rubinieši. Krums pietur Bumiņā dot tālāk priekšu Klamerim. Bergmans metu vārtu virzienā. Bumiņa daugst uzlido. Vārts ar Sulmans uz brīdi to bija pazaudējis. Bet nu veiksmīgi Rubenei. Krums izdara vilto metienu. Met Ulmans šoreiz izvēlējās pareizu pozīciju vārtos un uz brīdi briespas vārtiem novērsts. Bet nu kurš atkal cenšas kaut ko izveidot. Klamers. Un pret uzbrukumā Rubens vienība. Bet vārtos kārtējo reizi sekmīts Edgars Rimarenko. Cīņa aiz kurš vārtiem. Kurš? Nu, tur pavirš nospēlē. Kurš ceturtais numurs Buš. Tur varēja ļoti labi izdarību sanākt Rubenei, bet nu jau pie Rubens vārtiem iespēja bija Liepājniekiem. Antons mēģināja piespēlēt Keišam. Keiš bija aizskrējis tālāk nekā lidoja Antona raidītā piespēle. Nu, tūlīt jau otrais periods būs pusē. Vējš centās izdarīt metienu.
Štepāns. Ar. Matson bija devušies uzbrukumā. Nu jau pretuzbrukums Liepājniekiem. Spēcīgs mētiens garām vārtiem. Nu jau Rubeni dodas uzbrukumā. Nu. Otrais periods ir pāri ekvatoram. Spēle ir pusē. 30 minūtes no mača aizvadīts. Nu par katru tiesnešu svilpi. Līdzitēji izsaka savas emocijas, svilpjot. Nu nokaitātas emocijas šeit. Kocāns sportnamā. Malnieks ar bumbiņu. Mēģināja piespēlētas Bērģiņu. Bērģiņu sakti izraujas pret kuršu vārdiem, bet sekmīgi nospēlē aizsardzībā Jansons. Liepājniekiem iespēja izspēlēt bumbiņu no laukuma stūra. Nu, īsti neatrodās. Līdz galam piespēles adresāts, lai nonāk bīstamā metiena situācijā. Bergmans. Iespēja izspēlēt bumbiņu kuršiem. Krūmas pie tās. Bergmans izdara metienu. Un tas lido pāri vārtiem. Un notiek spēlētāja maiņa savās divās komandās. Karāsevs meklē piespēli. Atdod Antonam. Zelts šobrīd dodas uzbrukumā, pietur atspēlē atpakaļ aizsargiem. Tāls metiens, to bloķē kurš spēlētājs. Antons pietur bumiņu, atspēlē partnerim. Tālu piespēles priekšus Zelts. Un 32 minūtes aizvadīts šajā spēlē. Rezultāts 3-2 par labu Mājniekiem Rubens floorballistiem. Matisons tur cīnījās pret vēju pie borta. Izdevās viņām apbrinoņot pretinieku. Mums Stepāns šobrīd uzbrukumā piespēlē uz Matisonu. Matisons aiz vārtiem. Bet bumbiņu atstāja laukumu no Rubens floorballis. Līdz ar to iespēja kuršiem. Vējš piespēlē uz vārtu priekš. Nu, un tieši Vējš šobrīd satirās nedaudz ar Stepānu. Nu, kā jau play-offos komandas vienu otrai ceļu negriež.
Un tur bumbiņu pazaudē Rubēnu Veišu pie tās. Lielu Liepājniekam atbilstošs uzvārds Mārtiņš Veišu. Nu, paskatīsimies, vai šodien Kocēna sporta namā, kurš florbolistiem izdosies ne tikai uztaisīt vēju, bet sacelt vētru. Nu, šobrīd vienvārdu pārsvars mainiekiem Rubens florbolistiem. Bet, nu, spēles gaitā nu, nevarētu dot priekšroku nevienai, ne otrai komandai līdzīgu spēli. Abām divām komandām bīstam moment gan pie viens, gan pie otras komandas vārtiem. Mārtiņš, ne, tas ir Miķēls, kuram šobrīd dodas uz priekšu. Mēģināja izdarīt piespēli pats. Pats saglabāja bumbiņu, bet mētiem izdarīt neizdevās. Rubenieši pie, nu jau pie bumbas. Nu, vairāk kārt īsā laikā. Bumbiņi maina īpašniekus. Jansons pietur. Preču uzbrukuma iespēja Rubenei. Karāsals meklē, ka man dod piespēli. Viņš izspēlē ārā uz Rubens aizsargiem. Antons. Karāsēs aiz vārtiem. Zels šobrīd pietur bumiņu piespēli uz vārtu priekšu. Labi, labi uzbrukuma iespēja Oskaram Keišam. Mēģināja viņš raidīt bumiņu vārtos, bet vietā ir vārtsargs Rimarenko. Tālu metiem mēģināja izpildīt 29. Numurs. Jūris Zilberts. Bumiņu lidoja pāri vārtiem. Nu, un vairs tikai 5 minūtes atlikuši šajā aizraujošā periodā. Vārti gan nav gūti, bet nu, bīstams situācijas pie abu komandu vārtiem. Vairākas reizes sekmīgi spēlējuši vārtsargi Edgars Rimarenko. Un Ārs Ulmanis. Pārcērt bumiņu Liepājniekiem, bet Popovs to ātri pazaudē. Un Stefāns skrīt gar zēmi. Tur viņš patraucēts. Kurzemnieku izpildījumā. Ritvars Bēdziņš dodas uz priekšu, pats pietur bumiņu. Bet nu piespēle uz vārdu priekšu neizdodas, tomēr Mālniekam izdodas apbruņot pretinieku piespēle vārdu priekšā. Labi iespēja, labi iespēja pie Matisonam kārtējā šajā spēlē, bet vai vietā Edgars Rimarenko. Mirkš. Mirkš ar bumiņu. Do tālu piespēli uz priekšu. Rubenieši pietur bumiņu aiz pretinieku vārtiem. Izspēli no stūrīšu. Antons dodas pats uz vārtu priekšu. Tomēr līdz pašai vārtu priekšā izlausties viņam neizdevās. Mirkš izdarīs metienu. Labi iespēja bija Jākapsonam. Nu, tur asu pārkā, nu asu uzbrukums desmitā numura Klamēra izpildījumā, viņš iegrūž mugurā.
iegrūž mugurā Rubens spēlētāju. Nonāk kuršu komandas kapteins Kaspars Klonevs dodas uz noraidīto spēlētāju soliņa. Līdz ar to rubiniešiem 2 minūtes vairākumā, kas dos mainiekiem iespēju palielināt rezultātu starpību. Rezultāts tātad 3-2 šobrīd par labu rubiniešiem. Mirkšs dodas uz priekšu piespēlē Stepānam. Antons. Tagad jau tālāk partnerim. Stepāns pie Bumiņas mēģina piespēlēt uz vārtu priekšu, bet Bumiņa iestrēks Jansona kājās. Rītvars Bērziņš piespēlē. Matisonam saspēlējis. Šeit spēlētāji Bērziņš izdara tālu meitienu. Tas nelido vārtos. Matisons cīnās pret Jansonu. Jau Bērziņš pie Bumiņas, atkal Matisons. Stepāns laukuma stūrī meklē, kam atdod piespēli. Piespēlē Antonam. Antons tālāk Bērziņam. Nu nav. Tik izdarīts siriens pa Bērziņu, līdz ar to Rubinē iespēja izspēlēt. Saspēlējis gar pa perimetru rubiniešu. Piespēlu. Un tur izgrūst vārtu bija, tomēr rubiniešiem neizdevās izpildīt metienu. Nu un vēl viens noteikuma pārkāpums. Un skatāmies atkārtojumā. Mugurā pretinieku iegrūž 25. Numurs Ingars Jansons. Līdz ar to 23 sekundes Rubinei būs iespēja spēlēt 5-3. Nu, ļoti labi iespēja mainiekiem, lai palielinātu rezultātu starpību. Bērziņš pie Bumiņas, Antons saspēlēs Stepānu, ka Antons atko Bērziņš, kurš šis darīs metienu. Nu, nā. Principā šajā te iespējā 5-3, rubinieši pat neuzmet pa vārtiem. Nu, tā kā Miršam bija laba iespēja, bet sekmiņu spēlē Rimarenko. Minūtu un 20 sekundes atlikuši otrajā trešdaļā. Rubinei līdz trešdaļas beigām vēl būs vairākums. Bet Klamers šobrīd pietur Bumiņu, atspēlē Krūmam. Vējšam to metais pretinieku vārtiem. Minūte līdz perioda noslēgumam. Bumiņi būs kurša florbolistiem. Nu, tātad otrajā trešdaļā spēles rezultāts līdz šim pēc nospēlētām 19 minūtēm nav mainījies. Tāds pats kā periodu sākumā 3-2 vadībā Rubene. Hey!
Cīņa aiz vārtiem. Tiesnesi ļauj turpināt spēli. Bērziņš piespēlē uz Matisonu, tomēr Matisonam neizdodas bumiņu nokontrēt, un nu jau pretuzbrukumā Gints Siliņš. Viņa metiens tiem atvēra Ulmanis. Un tiesnesis norāda, no kurienes īsti Bērziņam jāievāda bumiņu spēlē. Stepāns izdarīs mētienu. Spēcīgs mētiens, bet vietā Rima Renko. Mazākā 30 sekundes līdz perioda noslēgumam. Tālu kurš piespēl uz priekšu. Karāsevs pie borta cīnās ar krūmu. Bumbiņu un Rubenei. 15 sekundes atlikušas šajā periodā. Nu, jāizdara metiens. Nu, bumbiņu trāpī pa vārtu tikliņu no tā ārpuses. Līdz ar to spēles otrās 20 minūtes ir noslēgušās. Rezultāts kopš pirmā perioda nav mainījies. 3-2 vadībā Rubens Florbolists. Nu un šajā te pārtraukumā tad pavērosim spēles labākos momentus mačā starp Rubeni un Lekringu, kur Rubens spēltā izcīnīja uzvaru. Manas stundas ir saistītas ar reālo dzīvi. Kopā ar skolēniem mēs pētam Latvijas notikumus, izmantojam jaunās tehnoloģijas un tiekamies ar pieredzējušiem uzņēmējiem. Mani sauc Miks Dzenis. Esmu iespējamās misijas skolotājs, jo zinu, ka mācīšanās ir dabisks process. Bērniem tas patīk, galvenais ir to nepazaudēt. Skolotājs maina bērna dzīvi. Uzzini vairāk par iespējamās misijas izglītības darbu un atbalsti, ziedojot savus Svedbank gudros punktus. Tā, man ir eiro 10 un par to es gribu top cheeseburger. Ok. Bet kamēr sēdu, gribu Wi-Fi par brīvu. Ok. Un lai skan forša mūzika, visi smaida un tā visu dienu. Cheeseburgers no Eiro 7, tikai eiro 10 un viss iekļauts. Regulāri florbola treniņu apmeklējumi var izraisīt atkarību no sporta. Esiet sveicināti vēl vienreiz Kocēnu sporta namā un tūdaļ sāksies kārtējā spēle Latvijas florbola čempionāta vīriešu virslīgā un šovakar Vidzemes klasika, Latvijas florbola saldais ēdiens. Kocēnu Rubena savā laukumā uzņem pēdējo gadu čempionus CSO Alus Lekrings komandu. Spēlētāji, kur līdz šim, manuprāt, vienādos sastāvos nemaz tā arī nepaspēja uziet laukumā. Tagad pirmais iznāciens spēlējot mazākumā. Malkavs labi izspēl vārdu priekšā Aleksandram Abramovam un CSnieki pierāda, ka viņi ir labākie šo sezonu spēlējot skaitliskajā vairākumā. Nepieciešams tikai 20 sekundes, lai Rubens spēlētājs ar tieši zīmīgu numuru 20 varētu nākt apakaļ laukumā, jo CSnieki ir realizējuši skaitlisko vairākumu. Palikuši tie paši aizsargi Bernāts un Rajeckis, bet laukuma uzbrukumā jau Abramovs un Jurševskis. Tagad arī aizsargi mainās. Nu, Rubinai joprojām tas pats piesnieks laukumā, vēl 50 sekundes viņiem vairākums. Jēkabsons labi izspēl un Ivars Jēkabsons raida bumbiņu vārtos.
Ritvars Bērziņš ātro diagonālo piespēli savus komandas spēlējošo treneri un arī Rubena parāda, ka viņu vairākums ar katru spēli kļūst aizvien labāks un minūtu un 8 sekundes pirms pirmās trešdaļas beigām Ivars Jēkšpans ar precīzu metienu panāk 1-1. Līdz ar to komanda vairs nebija starp pašām vadošajām komandām, tad kopējā bilance bīstam šeit. Neļauj man cēsnieku pabeigt šo domu, jo Ērembotu metiens. Un vārdi Ritvars Bērziņš neiemet, tu iemet tev. Pals Ērembots labi atrada Aleksandru Abramovu. Abramovs netrāpa pa bumbiņu un Rubena aizskana ātrajā pretuzbrukumā. Un kāpēc mācību grāmatas bumbiņu tiek raidīta vārtos. Un Ritvars Bērziņš pirmo reizi spēlē vadībā izvies laukuma saimniekus. Sitiens pa nūju bagāti izpildījumā. Kļūdās Malkavs un 2-1 pretzbruks. Malkavs pats augstsnīgi nospēlē. Pārķer bumbiņu piespēle. Atkal varbūt viena piespēle pat daudz. Un Kalniņš labi spēlē. Labi spēlē Krūmiņš vārtu Stabiņš. Un bumbiņu tomēr vārtos Andris Jēkabsons. Lieliska epizode, vispirms cēsniekus klābi vārtu pārliknis, taču Krūmiņš nepaspēja pārvietoties un metiens nūjas nēr to pusi Andra Jēkpsona izpildījumā. Bija jau vārts ar glaukumā, atvainojot Toms Šmits, taču viņam caur kājām bumbiņu tiek raidīta vārtos. Mārtiņš Rajeckis. Ilgi Mārtiņš pietur bumbiņu, piespēle nesevišķi precīzi, un tagad Mārtiņš jau ir Rubens rezervistu soliņā. Noteikuma robežās, un vēl pusminūte tagad Rubena beidzot ir iegūs bumbiņu. Ilgu laiku viņi spēlēja bez bumbiņas vairākumā, vai vēl izdosies kaut ko izveidot vairākumu pašā izskaņā. Stepāns labi diagonāli uz Matisonu un Ingars Matisons triec to vārtos. Rezultāts kļūst 4-1. Brīdī, kad vēl 18 sekundes cēsniekiem bija palicis mazākums. Un brīdī, kad līdz otrās trešdaļas beigām 2,5 minūtes. Zalbs. Nu, Emils Dzelbs negaidīts metiens un bumbiņā atrod ceļu ar Aldiņu sargātajos vārtos. Emils Dzelbs pirmajā maiņā spēlē un iespējams treneri vēl būs trāpjuši. Emils gūst vārtus. Sitiem pa nulu Juršēvskim. Juršēvskis atkal jau izrāda neapmierinātību ar tiesnešu lēmumu. Nu, jābūt uzmanīgam, viņi jau iepriekšējā epizodē brīdināja. Par runāšanu. Tagad atkal viņš izrāda neapmērījumiem. Juršēvskis lieliski nospēlēja Grunšteins. Un 3-1 Rubenai pretuzbrukums. Mārtiņš Zelčs ieliek bumbiņu devītniekā un 5-2. Lieliski šajā epizodē jāuzteic. Jā, vārtus go Mārtiņš Zelčs, bet vislielākās uzslavas šoreiz Kasparam Grunšteinam. Un bumbiņa cēsniekiem. Jā, 6 laukuma spēlētāji CS komandai. Normunds Krūmiņš uz rezervistu soliņu. Malkavs. Nu, kārtējās paviršās darbības. Manas stundas ir saistītas ar reālo dzīvi. Kopā ar skolēniem mēs pētam Latvijas notikumus, izmantojam jaunās tehnoloģijas. Un... Esiet sveicināti cienījamie floorball līdzutēji. Šobrīd atrodamies.
Esiet sveicināti atpakaļ šeit, Kocāna sporta namā, kur mūs sagaida vēl vismaz 20 interesantas minūtes floorbola, jo ceturtdaļfināla sērijas pirmajā spēlē starp Rubeni un Kuršiem aizvadīts pirmās spēles 40 minūtes, kurās ar rezultātu 3-2 vadībā mainieki rubenieši. Nu, tūlīt gaidāms jau periodu sākums. Visi pieci līdz šim gūtie vārti bijuši pirmajā periodā. Otrajā trešdaļā nevienai no komandām, neskatoties uz daudzajām vārdu gūšanas iespējām, rezultātu neizdevās izmainīt. Līdz ar to vēl joprojām rezultātu 3-2 vadībā. Rubens floorbolists. Kā jau sākumā teicu, bet vēlreiz atkārtošos, šajā sezonā Rubenei kuršus nav izdevies uzveikt. Abās divās savstarpējās tikšanās reizēs uzvaras svinēja kuršu vienība. 23. novembrī šeit pat Kocēnos kurš uzvarēja pēc spēles metienos ar 6-5. Savukārt, pavisam nesen 1. februārī Liepājā ar rezultātu 10-7, kurši pārspēja rubeniešus. Līdz ar to, nu nevar teikt, ka Rubeni ir ļoti izteikti favorīti šajā sērijā. Lai gan regulāro sezonu Rubeni noslēdz 3. vietā. Nu, tomēr, kā redzam, pirmā spēle pierāda to, ka abas divas komandas ir vienu otru cienīgi pretinieki. Nu, runājot par LV floorbola virslīgu. Jāsaka, pēdējās nedēļas LV floorbola virslīgas regulārajā sezonā bija gan aizraujošs. Komandas cīnījās par vietām izslēgšanas spēlēs un par vietu sadalījumu. Nu, lai gan pirmās divas vietas vairāk vai mazāk bija skaidrs, kad pirmo vietu izcīnīja Mogo RTU Rockets, otrie samērā pārliecinoši CSL Lakerings. Nu, par pārējām vietām komandām bija jāapcīnās. Šodien spēlējušā Rubena turnīra tabulā tikai pateicoties labākai savstarpējo spēļu gūto un zaudēto vārtu attiecībai. Tik priekšā floorball klubam Rīga. Tātad rubenieši trešie. Tur bija ļoti aizraujošas cīņas līdz pat pēdējai spēlē par to, kurš tad būs šajā te trešajā vietā. Tāpat kurši, pateicoties uzdurai par Rubeni un par Ulbrok FS Masters, pēdējās spēlēs veic izrāvienu, izraujoties sastajā vietā, paceļoties no septītās. Nu, ļoti interesanti cīņa aizritēja par 8. pēdējo vietu turnīra tabulā. Uz to pretendēja trīs komandas – Bauska, Pārgauja un Valmiera. Nu, lai gan pirms pēdējām trīs spēlēm vislabākās iespējas bija Bauskai, tomēr valmierieši veic izrāvienu un iekļuva play-offos. Līdz ar to Valmiera vijā šodien aizvadīs pirmo spēli pret Mogo RTU Rockets. Tāpat vēlāk vakarā spēle arī starp CSL Lakerings un Ulbrok FS Masters. Šobrīd vērojam spēles starp 3. un 6. vietu. Rubeni un kuršiem. Šobrīd Krums uzbrukuma iespējā, bet Bulmanis savā vietā nosargā vārtus neieņemts. Nu, Rubenei iespēja sākt savu uzbrukumu. Tiesnesis konstatē sitienu pa nuli. Nu, Rubeni šobrīd
var veidot uzbrukumu, pazaudē Bumiņu, nu jau kurš. Nu tur vēl diezgan ātri mainās. Bumiņu maina īpašniekus. Tur cīņa laukuma vidējā zonā. Tagad Malnieks pie Bumiņas. Rūben kontrolē Bumiņai saviem vārtiem, tomēr nu nedaudz neprecīzi un jau ne, nu tomēr atgūst, nu tomēr atgūst Rūben Bumiņu. Bet nu iespēja saspēlē savā aizsardzības zonā, nu šobrīd iespēja doties uz priekšu. Keiš pretinieku laukums stūrī. Mainis ap divu komandu sastāvos. Siliņš. Siliņš izspēlē Bumiņu, dod uz priekšu. Uz vārtu priekšu, tur Freimans cīnās. Neizdodas metiens. Neizdevās metiens kuršu 32. Numuram. Ralfam Kuklim, bet Rūben šobrīd labi iespēja uzbrukt. Tur Burzma vārta priekšā. Agresīvi. Vējš dodas priekšā un vārta guvums. Mārtiņš Vējš. Mārtiņš Vējš labi pacīnījās. Aizsardzībā pats Pārter Bumiņu aizgāja. Līdz metienu pozīcijai. Un panāk neizšķirt šajā spēlē. Mārtiņš Vējš gūst trešos vārts kuršiem. Nu un rezultāts atkal neizšķirts. Un nospēlēts 4 minūtes šajā trešdaļā. Rezultāts atkal uz tablo ir neizšķirts. Nu, tas nozīmē tikai vienu. Mūs sagaida ļoti aizraujoša Anliksijas spēle. Un prognozēt, kāds būs šīs spēles gala rezultāts. Nu, šobrīd būtu viegli prātīgi. Jo no abas divas komandas rāda. Ļoti labs sniegums, abas komandas ir gatavas izslēgšanas spēlē. Nu, Ritvars Bērziņš izdarīja bīstam metienu. Tur Artis Stepāns vārtu priekšā. Pacienījās par Bumiņu, bet Edgara Grimarenko vārtu netika ieņemt. Rezultāts 3-3. Matisons atbruņo Siliņu, mēģina piespēlēt komandas biedriem. Stepāns metienu pozīcijā, izdarīja metienu. Bumiņi iestrēst Liepājnieku spēlētājos. Freimans piespēlē komandas biedram. Nu un Siliņš neuztur piespēli. Mājiņas abām divām komandām. Oši šobrīd cīnās par Bumiņu. Antons laukums stūrī pret Bergmanu. Bergmanis šobrīd tur Bumiņu. Domāju, tiesnesis lemj par to, kad Bumiņu pienākās Rubens vienībai. Ne, Jākapsons. Cīņa laukuma stūrī. Mirkšs tiek piespiest pie zemes, bet Bumiņu paliks
Rubens floorballstiem. Rubeniešu aiz vārtiem. Meklē ceļu uz vārtu priekšu. Labi iespēja bija Liepājniekiem, bet nu atkal uzbruk man, nu jau Rubens vienība ļoti tāls metiens. Klamers aiz saviem vārtiem, atstāja bumbiņu partnerim. Bumiņš šobrīd Liepājnieki. Rubens aizsardzības zonā, bet nu jau Malnieks pie tās. Nu, Freimans cīnās par Bumiņu. No Freimaņa Bumiņa atstāja laukumu. Līdz ar to tā nonāk Rubens rīcībā. Keišs. Pietur meklē partneris, kam atdot piespēli. Bumiņu pie Zelča. Viņš cīnās pret diviem Liepājniekiem, kas viņu apbruņo. Klamers tur Bumiņu. Tieši kā es to sāku, viņš tiek atbruņots. Nu un šobrīd Bumiņa atstājas laukumu. Tiek iedot atkal spēlē Ārts Stepāns izdara tālu metienu. Bet Oskars Bergmans ir tas, kurš stājas Bumiņas ceļā ar augumu bloķē Ati Stepāna metienu. Nu, Stepāns vēlreiz veda savu komandu uzbrukumā, piespēlē Bērziņam. Nu, Antons raid Bumiņu vārtu uz vārtu priekšu. Tur nevienam no rubiniešiem neizdodas to kontrolēt. Uzbrukumā Mārcis Liepājnieki. No tomēr Ulmans tiek pie Bumiņas. Mirkšs šobrīd dodas uz priekšu, tur cīnās ar Bumiņa pie Rubens paliks. To izspēlē Smālnieks. Mirkšs piespēlē partnerim. Malnieks piespēlē uz priekšu. Rubeni dodas uzbrukumā. Bumiņu vārtu priekšā, bet tomēr neatrod ceļu kuršu vārtos. Nu, 9 minūtes aizvadīts šajā periodā. Tas nozīmē 11 minūtes līdz spēles pamatlaika beigām. Šobrīd iespēja Rubenei izveidot kādu uzbrukumu. Malnieks
tāls metiens garām vārtiem. Karāsevs izspēlēs bumbiņu. Un kurš jau šobrīd devušies pretuzbrukumā? Bergmans pazaudēja bumbiņu. Bet tiesnesis slēmj par to, ka tas noticis ārpus noteikuma robežām. Līdz ar to kuršiem labi iespēja izveidot savu uzbrukumu. Bet mediens tieši pretniekājās un Matsons. Nu, izniekot iespēju Matsonam. Izgāja viens pret vienu pret vārtsargu. Un tomēr bumbiņu rāda krietni pāri vārtiem. Nu jau periods pārsniedz tā ekvatoru, mazāk par 10 minūtēm atlicis, ko spēlēt. Vējš. Stepāns tur viņam bumbiņu it kā atņem, bet tiesnesis lemj, kad tā jāpaliek kurš īpašumā tāls metiens no siliņa. Nu jau Rubeni dodas uzbrukumā. Stepāns. Acis Stepāns saspēlē partneriem, Ritvars Bērziņš pie bumbiņas. Atkal Stepāns, bumbiņu pazaudēt un nu jau kuršu līderis Gints Siliņš ievada uzbrukumu. Mirkš cenšās doties uz priekšu. Labi metiena iespēja bija 29. Numuram Jurim Zilbertam. Juris Zilberts izdarīja metienu, kas tomēr vārtus nesasniedza. Nu, arī šajā uzbrukumā. Mumbiņu lido kriet no augstu debesīs. Līdz ar to vārtus nesasniedzot. Un 8 ar pusi minūtes līdz spēles pamatlaika noslēgumam. Pie bumbiņas Liepājas kurši. Vējš. Liepājniekiem iespēja izspēlēt bumbiņu. Tāls meitiens. Tas trāpa pa vārts ar Gulmani. Astoņas minūtes līdz spēles pamata laika beigām. Rezultāts 3-3 neizšķirts. Ceturtdaļa fināla sērijas pirmajā spēlē starp Rubeni un Kuršiem. Oš, izpildu metienu, tas lido nedaudz garām vārtiem. Zelts šobrīd vārts laukums stūrī. Bumbiņa atstāja laukumu. Rūbeniešiem laukumā devušies bīstamākie uzbrucēji. Stepāns Matisons un Bērziņš.
Liepājnieki šobrīd veido savu uzbrukumu, tur Malnieks labi atbruņo pret spēlētāju Freiman. Pārtver bumbiņu vējam, viņš tur viens pret diviem pretspēlētājiem bija palicis, pazaudēja bumbiņu, nu jau Ruben dodas uz priekšu. Kārtie spēlētājiem maiņa. Stevens uz priekšu un Matisons! Kaspar piespēle at Stepāna izpildījumā pilnīgi brīvajam. Ilgaram Matisonam, kurš šajā spēlē gūst otros vārtus. Ļoti labi izspēle. Rubens Florbolstiem. Uz rezultātu tablo laiks rāda 52 minūtes, 52 sekundes. Nu, līdz ar to nedaudz vairāk par 7 minūtēm. Kuršiem palicis, lai atspēlētos šajā spēlē. Kurš lieliem spēkiem cenšas doties uz priekšu. Kurš šobrīd Jansons pazaudē bumbiņu, tomēr to saglāk Bergmans. Tur aktīvi cīnās. Notiekuma pārkāpums Keišam. Līdz ar to pret 9 spēles pirmo vārtu autoru. Vējš mēģināja izdarīt mētienu, bet Karasevs viņam bumbiņu atņem. Ātrā pretuzbrukumā centās doties Rubens Florbolts. Tur Liepājnieku līderis Gins Siliņš apturēja pretinieku uzbrukumu, bet bumbiņu paliek Rubens rīcībā. Nu, notiek vēl pāris spēlētāju maiņas. Nu, un Rubens šobrīd sāk izspēlēt savu uzbrukumu. Bērziņš dodas uz priekšu. Ļoti labi piespēle Arta Stepāna virzienā. Stepāns gan Arta Stepāna virzienā, kurš tomēr netrāpīja pa bumbiņu. Nu, jau līdz vārtu priekšā, caur visam laukumam izlauž Oskars Bergmans. Pārmet bumiņu pāri. Rubens vārtsargam. Ārim Ulmanim. Un rezultāts atkal kļūst neizšķirts. Šajā spēlē 4-4, kad jāspēlē 5 minūtes. Un 47 sekundes šajā te trešajā periodā. Nu, lūk, redzam, Rubenei neizdevās noturēt pārsvaru. Un kurši ir izlīdzinājuši spēles rezultātu 4-4. Nu, skatīsimies, kā turpinās ar šis... Un vārtu guvums! Vārti! Numurs 14. Rubens vienībai, Jānis Bagāts, gandrīz no laukuma centra.
atkārtnes atkārtojumā izpilt tālu metienu. Edgars Rimarenko tam nebija gatavs. Un bumiņu lido vārtu apkšējā stūrī. Ātri atgūstot vadību. Kocēnu Rubenei. Kaspars Pēli. Lūk, vienā brīdī, kurš jau bija iespējams sabricējušies, ja es mums ir izdarījies atgriezties šajā spēlē, rezultāts 4-4, bet nē, Rubens sāk, jums nebūs atrasties šajā te neizšķirtā un ar ātru metienu atkal rezultāts par labu Rubenei. Dzirdam, kā sanākšie līdzdēji uzgalēja Jānim Bagātam, kurš ar tālu un ļoti precīzi metienu raidīja bumbiņu pretnieku vārtos. Nu, nedaudz vairāk par 5 minūtēm. Palicis līdz spēles pamatlaika beigām. Esmu pārliecināts, ka kurš vēl balto karogu nav pacēluši, un to viņam arī nevajadzētu darīt. Palikušas vairāk kā 5 minūtes. 5 minūtes floorbola ir gana ilgs laiks. Un vārti! Īsā laikā! Oskars Bergmans gūst otros vārts līdzīgā stilākā brīdī iepriekš to izdarību. Izdarīja Jānis Bagāts arī ar tālu metienu. Tiek pārspēts Āris Ulmanis. Rezultāts ārkļus neizšķirts 5-5. Mīļie floorbola draugi, lūk, šis ir play-off floorbols. Izslēgšanas spēles. Ceturtdaļa fināla sērijas starp Rubenu un Kurš. Pirmā spēle. Nu, atlikuši praktiski 5 minūtes, ko spēlēt. Un viss aizvidās 55 minūtes ir bijis ļoti interesants. Un nu, es esmu pārliecināts, ka atlikušās 5 minūtes mums turpinās sagādāt aizraujošus moments. Abas divas komandas noteikti negrib atlikt. Uzrādēt notikšanu līdz beigam. Bet atkal vārdu gūvums, ļoti īsā laikā vairāk vārdu gūvums. Vārdu Stepāns Lieliski vēlreiz šajā spēlē atrod Ingaru Matisonu. Oh. Tie tādas emocijas, tādas epizodes šajā te īsā laikā. Esmu pārliecināts, ka pēc spēles man īsti balss vairs nebūs. Lūk, un Rubenu atkal izvirzās vadībā. Uzskatīs, mēs tik ilgs laiks būs nepieciešams kurš spēlētājiem, lai izlīdzinātu rezultātu. Jo kā rāda mums šī spēle, viena komanda izvirzās vadībā, un otra komanda pēc brīža ātri rezultātu izlīdzina. Vietējie līdzutēji sauc Rubene. Liepājumieki daudzu savu bungu šķīvi. Nu, skatīsimies. Kā šī spēle turpināsies. Jau iepriekš teicu, ka aizraujošs bija šis mačs. Palkuši 4,5 minūtes. Kuršiem jāmēģināt spēlēties. Rubeni noteikti grib iemest vēl kādas vārdas, lai pirmo reizi šajā spēlē kādas komandas pārsvars pārsniegt minimālo vienvārdu pārsvaru. Rubenies šobrīd esi saviem vārtiem.
Tiek konstatēts noteikuma pārkāpums Rubens Florbolkam līdz ar to. Kurš šobrīd centīsies izmantot iespēju to, ka viņi ir uzbrukumā. Būt kāds vārds. Spēlētāja maiņas. Kuršu vienībai. Klamers izspēlēs bumbiņu. Nu, mēģināja raidīt vārdu priekšā, tā gan iestrēgt. Rubens spēlētājā. Nu, šobrīd tiesneši bieži aptur spēli. Tāda nedaudz saraustīta. Tas šobrīd ir īsti. Īsti neizdodas ieskrieties. Noskatīsimies. Stepāns. Mēģināja atkal piespēlēt Matisonu. Klamers izdarīja labu metienu. Un tas lidoja nedaudz garām vārtiem. Naktī vams divas komandas cīnās par bumiņu šobrīd. To kontrolē Rubene. Paslīd Mirkš, tomēr bumiņu saglabā. Un tā paliks Rubenei. Mirkš izspēlēs bumiņu no stūra. Jēkabsons pie tās. Cīņa par bumbiņu, to uzvar Liepājnieki. Siliņš piespēlē komandas biedram. Piespēl uz vēju. Nu, tur saķērušies vējš un 24. Numurs. Rubenei. Jānis Grudšteins. Nu, noraidījums. Noraidījums Rubenei. Jānis Grunšteins ir tas, kurš devies noraidīt to soliņu. Līdz ar to, kuršiem ir lieliski iespēja, lai izlīdzinātu rezultātu. Palikuši 2,5 minūtes līdz spēles pamatlaik beigām. 2 minūtes no šī laika. Kurš aizdis vairākumā? Bet atgulums Rītvaram Bērziņa mazākumā! Rītvars Bērziņš panāk 2 vārtu pārsvar Rubenei. Kas par vārtiem? Tāda spēle, tāds epizodes. Bērziņš ātri aizskrien pret uzbrukumā pēc nesekmīga iemetiena kuršiem. Un no iespējas, kad kurši vairākumā varēja izlīdzināt rezultātu, kad viņiem vairākums ir tas moments, kad pašiem ir jāgūst vārtu guvums Rītvaram Bērziņam. Līdz ar to rezultāts kļūst 7-5 par labu Rubenei. No kuršiem šobrīd jau ir. Ir jāpaveic. Nedaudz smagāks uzbrukums, kā tas bija brīdī iepriekš. Dzirdams, tik skaļi uzgavalēja Rītvaram Bērziņam. Siliņš pie bumiņas piespēlē Bergmanim. Atkal Siliņš, 2 vārdu autors Bergmans. Ne, tomēr nemet pa vārdiem. Nu, tur. Nu, es tomēr domāju, ka kuršiem vajadzētu vairāk mest pa vārdiem, jo nemetot pa vārdiem bumiņtējos neielidos.
Divu vārtu autots Bergmans atkal pie bumbiņas, mēģina piespēlēt tālu uz vēju, ne, uz 29. Numuru. 29. Numurs, kurš vienībā Cāpļins. Nu, nā, pusminūtes pārtraukumu pieprasa Liepājas kurs galvenais treneris Mārtiņš Krūms. Nu, kad vēl, ja ne šajā brīdī pieprasīt minūtes pārtraukumu, jo atlikušas var tikai minūte un 38 sekundes. Kurš lielāko spēles daļu aizvadījuši diezgan labi. Spēles sākumā par divreiz atrodoties vadībā. Un līdz šīm te pēdējām minūtēm nebija ļāvuši Rubinai panākt vairāk kā divu vārtu pārsvaru. Vairāk kā vienu vārtu pārsvaru šobrīd. Jā. Vitors Bežiņš panāca divu vārtu pārsvaru. Jā, un pienāca tas brīdis, nu, kad Liepājniekiem, nu, jāsaka, kā ir, jāsāk nervozēt. Jāsāk nervozēt, jo šobrīd viņi atrodas divu vārtu iedzinējos. Lai gan viņiem vairākums, tas vairs paliks tikai minūtu un 6 sekundes. Nu, ātri jācenš gūt vārti, lai panāktu minimālu starpību. Nu, un pēc tam izskatās, ka jā, vārtus atstās Edgars Rimarenko. Tālu izgājas viņš no vārtiem, tas liecina par to, ka kurš pāries uz spēli ar sešiem laukuma spēlētājiem pie pirmās izdevības, kad viņi kontrolēs bumbiņu. Nu, protams, ko citu viņiem darīt, kādu starpību zaudēt 8-5 vai censties gūt kādus vārtus. Šobrīd rezultāts 7-5, un nu, kuršiem jāmeklē veids, kā ātri atspēlēties. Pusotra minūte līdz spēles pamatlaika noslēgumam. Vitvars Bēdziņš pietur bumiņu. Protams, Rubens Intuses šobrīd ir dedzināt laiku. Dedzināt laiku. Pēc iespējas ilgāk turēt, kurš savā aizsardzības zonā laukumu atstājis Rimarenko. Seši laukuma spēlētāji kuršiem. Siliņš cīnās par bumiņu. Tagad pie tās Bergmans. Piespēl tālu uz priekšu. Freimans. Atkal Freimans pie bumbiņas. Palikuši 40 sekundes šajā spēlē. Stepāns izraid bumbiņu. No savas aizsardzības zonas 30 sekundes. Bumiņu paliks Liepājniekiem. Freimans beglēkam piespēlēt. Atkal piespēlēt atkal Freimanim uz vārdu priekšu. Devīs neitrāli pa bumiņu. 20 sekundes. 15. Nu, nu jau laiks ir ļoti maz palīdzis. Ļoti maz. 10 sekundes. Tāls meitiens. Tas tiek nobluķēts. Nu, un jāsaka pēdējās sekundes, un man jāsaka, ka tas ir viss. Tas ir viss šajā spēlē. Rubens līdzi teicējas kājās. Un sveic savu komandu ar pirmo uzvaru šajā te LB Floorball virslīgas ceturtdaļa fināla spēlē starp Rubeni un kuršiem. Ļoti aizraujošo spēlē. Ar rezultātu 7-5 uzvaru gūst Mainieki Rubens floorbolisti. Trīs vārtus šajā spēlē guva Ingārs Matsons. Parāds, ka viņš arī varētu būt labākais spēlētājs Rubens vienībā. Domāju, ka Bergmans būs kuršiem.
Jā, tomēr vārtsargs, numurs 88. Edgars Rimarenko, un jāsaka, pelnīt, ļoti labi šajā spēlē darbojās Rimarenko, paglāba savu komandu vairākās situācijās. Na, tomēr, atšķirīgi no manām prognozēm par Rubens labāko spēlētāju tiek atzīts Jānis Bagāts. Vēl pēdējās fotogrāfijas, bet teikšu jums tā, šodien vēl divas spēles varēsiet vērot LV Floorball virslīgā, bet šo te divu komandu tikšanos šīs te ceturtdaļas fināla sērijas otrajā spēlē varēsim vērot jau rītdien, tajā pašā laikā kā šodien, pulkstens 16:00, kad otrajā sērijas spēlē tiksies Rubene un Kūrši. Tad šodien ar rezultātu 7-5 aizraujošā spēlē uzvaru svinēja ir mainieki Rubens floorballisti. Nu, un es Emils Ozarinskis, teikšu jums visu labu. Tiekamies rītdien, pie kameras bija Andris Akmentiņš. Nu, par skaistu floorballu arī atlikušajā sērijā.